Jā, lūdzu. Jā, labdien! Jums pārzvanu no Rīgas rajona tiesa Jūrmalā, Juliāna Juliāna, kā jūsu uzvārds būtu? Višņevska. Višņevska, jā, paldies, Juliāna, es klausos jūs. Jā, es parunāju ar priekšsēdētājs palīdzi, diemžēl es jums nevaru sniegt informāciju. Tātad tiesneša palīdze, kuru vēlreiz sakiet? Ne, priekšsēdētājs palīdzi. Jā, tātad palīdze, kā vārdā uzvārdā? Linda Legzdiņa. Linda Legzdiņa, un viņa jums sacīja, ko? Ka, diemžēl, es jums nevaru sniegt šo informāciju, kas piedalījās tiesasēdē pēc būtības. Tātad jūs nevarat vai nedrīkstat? Nedrīkstam. Nedrīkstat. Un viņam pieminēja arī tiesisko pamatojumu šādai attieksmei? Mēs nevaram, diemžēl, jūs identificēt sarunā. Ko nozīmē nevarat identificēt? Es saprotu šo jēdzienu, bet es gribu no praktiskās puses. Vai tā ir izvairīšanās no jūsu puses, vai arī dzen tiešām jūs pie formalitātēm piesienaties? Kāda tā ir pēc būtības, jūsuprāt? Vai jūs gribētu saņemt šādu attieksmi no manas puses, ja mēs būtu mainītām situācijām? Es būtu jūsu galā un jūs manā situācijā. Jums tas derētu? Ja jau esošos tiesiskos līdzekļus es esmu izsmēlis, vai jums derētu šāda attieksme? Tiesiskās paļāvības līdzekļi, vēlreiz saku, no manas puses attiecībā pret to, ko jūs saucat par savu valsti, ir izsmelti, jo manu bērnu un mans tiesiskums nav sargāts vienādā apmērā, salīdzinot ar tiem, kas safabricē lietu pēc lietas pret mani. Un kā jums šķiet, vai tas nerada jautājumus, ja kāda, kā jūs to sakāt, persona, viņas vārds ir Kristīna Ruģele, kas 22. gadā ieguva uzvārdu Kārkliņa, piedalīdamies ar savu šī laika vīru Kasparu Kārkliņu ilgstoši noziegumā pret maniem bērniem, vienā no tiesas sēdēm sacīja, tai pašā Jūrmalas tiesas sēdē, ka viņa darīja un darīs to, ko viņai lika un liks institūcijas. Vai tad tas nav cilvēks, uz kuru izdara spiedienu jūsuprāt? Kā jums šķiet? Tas ir ierakstā, tas ir piefiksēts, tas ir pierādams, tur ir argumenti apakšā. Kā jūs domājat? Elementārā loģika. Vai cilvēks, kurš rīkojās pēc savas sirdsapziņas, sacītu, akcentētu šādus vārdus, un starp citu tas arī parādās policijas ierakstā? Citā jau situācijā, kur manu bērnu māte, sacīja, ka viņa darīja to, ko viņai lika. Vai cilvēks, kurš rīkojas pēc savas sirdsapziņas, sacītu šādus vārdus? Kā jūs domājat? Un vai jūs saprotat? Ka ik viens, kas turpina šo pašu ķēdes posmiņu pa posmiņam, piedalās noziegumos pret mani Mareku Markus un maniem bērniem Robertu Danielu un Emīliju Markus, un ka paejot gadiem, ne nedēļām, ne mēnešiem, bet gadiem, atbildes nāks, un tās būs ne tādas, kādas patīk tiem, kas šobrīd mani apmelo un piedalās tajā. Un es jau neizvēlos kādam kaitēt. To dara tie cilvēki, kuri šo 5 gadu garumā ir piedalījušies manu bērnu nolaupīšanā, un tas notiek Latvijas valstī, tā saucamajā. Es nevelti akcentēju šo, un jūsu zināšanai informēju, ka 1990. gadā, 4. maijā, kad 138 augstākās padomas deputātiem piedaloties tika pieņemta zināmā deklarācija, tur piedalījās apmēram 36 VDK, jeb Valsts drošības komitejas darbinieki. Mazs jautājums loģiskai domāšanai. Vai tiešām Latvija ieguva brīvību? Un ja neieguva, tad cits konteksts. Mans vecētiņš, Viktors Markus, arī tika vajāts tieši tāpat kā es. Manu tēti padarīja viņu nekaitīgu, tas ir cits konteksts. Viņš bija labticīgais cilvēciņš, kurš varām neuzdeva jautājumus, tai pašā laikā pretojās diktatūrām, pret viņa īpašumiem arī vērsās. To es zinu, tur ir fakti. Bet uzdošu jautājumu, ja manu vectētiņu vajāja VDK režīms, un to pašu dara arī šī tā saucamā valsts, kur ir izveidojis arī VDK režīms, tad kā labā jūs strādāt jūs, kas tēlojat valsti, kas iespējams svēti ticat, ka to darat godam? Kā jums šķiet, kā labā jūs šobrīd strādājat, ja jūs pelnat algu pie režīma, kas ir piesavinājies Latvijas valsts vārdu? Vai jūs tiešām
izvēlaties labāk paklusēt un neteikt neko, tāpēc, ka saprotiet to, ka jūs taču piedalāties, un šis nav stāsts par jums. Jūs esat tikai viens no mazajiem posmiņiem, taču arī jūsu galā ir iespēja rīkoties pēc sirdsapziņas, un mans motīvs, kāpēc es zvanu, ir nevis, lai tādā veidā tikai iegūtu informāciju no jums, bet arī, lai pabrīdinātu. Lūdzu, esiet apdomīgi, jo tas, ko jūs darat citu cilvēku un citus grūžot bedrē, var pavērsties pret jums pašiem. Un šie nav draudi, tā ir likumsakarība, ko mēs sējam, to mēs pļausim. Vai tad tas nav saprotami? Ar kādu tiesu tiesājat, ar tādu tiksiet tiesāti. Kāpēc par mani ir tik daudz melu, ja tā ir ģimenes lieta? Jums nav radies jautājums. Es saprotu to, ka jūs lietā pēc būtības nepiedalījāties, jūs to teicāt iepriekšējā sarunā. Taču kas jums liec pēc savas iniciatīvas, izmantojot savu tā saucamo dienestu stāvokli, iegūt informāciju, lai uzzinātu patiesību? Un ne to patiesību, kas ir dokumentos, bet to patiesību, ko saka priekšā sirdsapziņa, proti uzdot jautājumu, kas patiesībā ir noticis, un paskatīties plašāk nekā tikai šajā šaurajā spektrā, kur kāda persona, kā jūs to sakat, persona attiecībā uz Kristīnu Ruģeli, pieprasa kārtējo kaitējumu man un maniem bērniem. Vai jums, kā es pieļauju bērnu mātei, būtu pieņemami tas, ka tiek postītas jūsu bērnu attiecības ar jums vai jūsu vīru? Taču nē, man tas būtu pašsaprotami. Es domāju, ka arī jums. Tad kāpēc tas tiek pieļauts pret mani? Tāpēc, ka es esmu apmelots? Tāpēc, ka inkvizicionālās metodas ar vienu ir spēkā? Kāpēc? Vai tas ir tiesiskums? Jūsuprāt. Vai uz šo jautājumu jūs varat atbildēt? Kāpēc šis ir pārvērties par monologu? Es taču jums uzdodu kā cilvēks cilvēkam jautājumu. Es jūs ne apvainoju, ne aizvainoju, es uzdodu jums vienkāršus, manuprāt, jautājumus. Es esmu lietas kursā, kas notiek šajā valstī, ne tāpēc, ka es zinu, bet tāpēc, ka es uzdodu jautājumus un meklēju atbildes, tās izgaismoju gadu gadiem. Un tas, ka pret manu dzimtu safabricē lietas, man tas nav nekas jauns. Tam iet cauri arī mana māsa Dānijā, pret kuras ģimene arī vēršas, un jūs savukārt piedalieties Latvijā. Vai jūs to gribētu, lai darītu pret jūsu ģimeni? Taču nē, man tas ir saprotams. Tad kāpēc tas tiek darīts pret mani un maniem bērniem? Kāpēc netiek uzklausīta manu bērnu brīvā izvēle? Kāpēc viņi ir panākts tāds rezultāts, ka bērni ir atsvešināti 5 gadu garumā? Kurš no jums, kas piedalās šajās tā saucamajās manas ģimenes lietās, ir uzdevusi jautājumu, ko es jau pacēlu pirms brītiņa, kas notiek patiesībā un kas ir noticis, kāpēc šādi notiek? Es nevelti jums pieminēju arī Latvijas valsts tā saucamo kontekstu, tāpēc, ka tiesiskums nevar pastāvēt tur, kur ir iepriekšējais režīms pie varas, turklāt ņemot vērā arī kontekstu, ka čekistu režīmā, kad šī organizācija tika izveidota, latvieši bija pirmrindnieki. Nevelti. To sīkāk tagad neaktualizēšu, bet tas, lai paliek pārdomām. Tieši letiņi organizācijas pirmajos 2 gados bija vairāk kā 80% tajā organizācijā. Padomājiet par šiem akcentiem. Lieku malā šo. Vēlreiz uzdošu jautājumu. Vai jums derētu tāds Latvijas valsts tiesiskums, kādu tā saucamā Latvijas valsts realizē pret mani, Mareku Markus un maniem bērniem? Liedzot 5 gadu garumā mums saziņas un saskarsmes tiesības, melojot par to, ka tas ir bērnu labākajās interesēs, tai pašā laikā apkarojot un slāpējot manu bērnu sirdsapziņu un arī manu. Kurš vecāks gribētu šo manu bērnu pieredzi? Kurš? Un kam būtu jānotiek, lai šādi izturētos pret mani? Kas ir nodarīts pēc būtības? Pajautājiet lūdzu tiem, kas zina viņu prāt būtību, šīs lietas būtību. Pajautājiet. Un vai viņi grib ieraudzīt to patiesību, kādu viņi līdz šim ir atteikušies ieraudzīt. Un vēl cits konteksts saistībā ar Latvijas valsti, kāpēc tas, ko jūs darāt, ir, vienvārds sakot, neleģitīmi. Redziet, kas ir pa lietiņu. Tad, kad tika izstrādāta satversme, teikšu īsi, tā līdz šim nav pieņemta. Tad jautājums, kā var pastāvēt valsts uz deklarācijas pamata, ja nav pieņemts valsts pamatlikums, kā standarts, pēc kura vadīties visām tā saucamajām institūcijām? Kā? Kā jūs varat realizēt tiesiskumu, ja nav pieņemts šis dokuments?
Viņš nav apstiprināts, viņš ir arvien palicis tajā stadijā, kas atbilst līdzībai salīdzinājumu par maratonu skrēju, kurš sākumā ir iesācis skriet un to nav pabeidzis. Vai jūs saprotat, par ko es runāju? Tad uz kāda tiesiskā pamata jūs tiesājat mani un vēršaties pret mani un maniem bērniem, ja jums pat nav šeit argumentācijas? Jūs taču saprotiet, kādā valstī jūs dzīvojat, arī es. Esmu spiests izdzīvot un uzdot jautājumus, uz kuriem arī šī saruna pierāda, diemžēl pierāda to, ka vai nu jūs neuzdrošināties atbildēt, vai nu esat ietekmēti, lai neatbildētu, pamācīti, vai arī īsti nav ko atbildēt. Jo tas ir Latvijas stāsts, kārtējs pēdiņās Latvijas veiksmes stāsts. Vai jūs gribat par to kaut ko pasacīt? Par to, ko viņi dara pret maniem bērniem un mani? Vai jums ir ko teikt pēc būtības? Pēc tā, ko es jums pastāstīju? Ko tieši es esmu nodarījis saviem bērniem tādu, lai pret mani šādi vērstos? Ko tieši? Pateikšu citu piemēru. Ja jūs paskatītos manu agrākās dzīves, to pašu vēstījumu kanālu, ko es esmu veidojis ar bērniem, tad vēl nezinot, ka kādreiz dzīvē pret mums vērsīsies tādu kanālu YouTube kā Emīlijas darbi un nedarbi, tad tur pirmajos materiālos, uzsveru pirmajos, apmēram 10, jo pēc tam, kad bērns nesatika, sāku likt arī citus materiālus, bet pirmajos apmēram 10-15, ja jūs paskatītos, jūs ieraudzītu, kādas bija faktiskās manas attiecības ar maniem bērniem. Tad uzdošu vēlreiz jautājumu. Ja jums būs godu prāt to paskatīties, un es gribu ticēt, ka būs, tad jūs ieraudzīsiet, vai bija kāds tiesiskais pamats vērsties pret mani. Un tad jautājums, kas notika patiesībā, kāpēc radās tādas situācijas, par kurām jūs dažkārt lasat dokumentos, bieži vien varbūt neuzdodot jautājumus, vai tas, kas tur ir rakstīts, atbilst patiesībai. Lūk, par ko aicinu padomāt. Lai nebūtu, pēc tām gadiem paejot, man jāsaka arī jums, bet jūs taču tikāt brīdināti. Es tāpēc pasaku jums kā cilvēks cilvēkam, domājiet ar savu galvu un nepildiet noziedzīgas pavēles, un ja dušas pietrūkst, es nevienu nekur nekūrēju, nedodu padomus, bet ja tā ir labāk jums pēc jūsu sirdsapziņas un izvēles, ja ir labāk uzrakstīt atlūgumu, to jūs pati zināsiet, bet attiecībā uz bērniem es esmu pateicis to, ko sacīju. Proti, ka ir nodarīts noziegums pret maniem bērniem un mani, un jums ir iespēja tajā nepiedalīties. Arī tiesnesei Olkantei, ja es pareizi izrunāju viņas uzvārdu. Es gaidu vismaz kādu jūsu atbildi. Vai jūs esat te? Jā. Tad es jautāšu vēlreiz vienu no pamatjautājumiem. Vai jums derētu tāds Latvijas valsts tiesiskums, kādu viņi realizējuši pret mani, Mareku Markusu un maniem bērniem? Jā vai nē? Jūsuprāt, jums tas derētu? Ka jums lietas saziņas. Man nav atbildes uz šo jautājumu. Vai būtu kāds jautājums pēc būtības, uz ko es varu sniegt atbildi? Bet šis ir jautājums pēc būtības, ļoti tiešā veidā. Jautājums par maniem bērniem. Par mani, par mūsu cilvēcīgajām attiecībām ģimenē. Kāpēc tās ir liektas? Piemēru pēc pateikšu vēlreiz. Tikai mazliet paplašināšu. Tad, kad man bija pēdējā saziņa ar Jūrmālas bāriņtiesas darbinieci Olitu Balčūni, es arī viņai jautāju telefonu sarunā: Olita, jūs esat no paša sākuma tajā lietā, kas ir safabricēta pret mani, no paša sākuma. Un es viņai uzdevu jautājumu, kas tika nodarīts no manas puses bērniem, nodarīts pēdiņās, nevelti to liek pēdiņās, kādēļ man ir liektas saziņas un saskarsmes tiesības ar bērniem. Kas? Un ziniet, kāda bija viņas atbilde? Identiska jūsējai, kad jūs klusējāt, viņai nebija ko teikt. Un viņa nomet klausuli. Saprotiet? Kāpēc, ja viņa ir godīgs cilvēks, viņa neatbildēja? Tas nav jāatbild jums. Bet, kad jums es uzdodu jautājumu pēc būtības, jūs sakat, lai es uzdodu jautājumu pēc būtības. Nu tad kā? Tā ir cienījama attieksme, jūs prāt. Es taču pateicu pēc būtības, ka šis ir jautājums, kas ir noziedzīgi izmantots pret mani un maniem bērniem, pret mūsu cilvēcīgajām attiecībām ģimenē. Tā ir būtība. Viss pārējais ir izmantots kā mehānisms ar šiem dažādajiem paņēmieniem, lai vērstos pret mani, pret to arī, kas es esmu, un pret manu būtību. Tā darīja inkvizīcijas laikos. Nevēlties uz to atsaucos par šīm te inkvizicionālām metodēm iepriekš pieminot šo jēdzienu. Viņi to dara. Jums ir iespēja nepiedalīties. Un tas, ka jūs pateicāt vārdus, lai es pasaku pēc būtības, es esmu to jau darījis, pirms jūs to sacījāt, un arī pēc. Kāda ir jūsu atbilde?
kāpēc notiek izvairīšanās no tā fakta un faktu atzīšanas, kas notika patiesībā. Kāpēc neviens neizmeklē to, kas notika patiesībā? Kāpēc tas nerūp tajā galā, kas ir valsts institūcijas? Es saprotu, jūs nevarat atbildēt uz to par pārējiem, bet jūs varat atbildēt par sevi. Vai jūs uzņematies ar savu vārdu, uzvārdu atbildību par to, ko jūs darāt pret mani un maniem bērniem? Tieši jūs, Višņevskas kundze. Jūs taču piedalāties, jūs palīdzēsiet tiesnesei pieņemt tādu nolēmumu, pēc tam spriedumu. Nē, tas nav manā kompetencijā, es esmu tikai tiesas sekretāra. Es saprotu, jūs esat sekretāra, bet man sacīja, ka jūs esat lietā palīdze, tad tomēr nē. Es neesmu palīdze. Un kas ir palīdze? Tiesas sekretāra. Un kas ir palīdze? Annija Veisa. Un kāpēc tad man saziņoties ar viņu, viņi norādīja uz jums, tad sanāk pingpongo no viens pie otra? Lai izvairītos, vai tad tā sanāk? Man kolēģis vienkārši minēja, ka jūs meklējat mani. Nu, bet es meklēju tāpēc, ka jūs esat norādīti lietā, jo es taču ar Veisas kundzi esmu runājis jau iepriekš. Kur es esmu norādīts lietā konkrētāk? Manā lietā, tajos dokumentos, kas man atsūtīja, tika norādīta Višņevska kā paraksts. Jā, es sastādīju to paziņojumu. Un? Tātad jūs esat lietas kursā par to, kas notiek? Pareizi? Jūs taču arī piedalieties? Es jums pirmajā sarunā jau minēju, ka es piedalījos tikai tiesas debatēs. Tātad debatēs, bet ja jūs piedalījāties debatēs, tad jums bija iespēja dzirdēt. Un kā jūs prāt var piedalīties debatēs cilvēki, ja tur pārstāvēta tiek tikai tā puse, kas veido raganu medības, jeb apmelo mani? Vai tad tās ir godīgas debates? Un taču jūs pati noprotat atbildi. Labi, es sapratu situāciju, tad vēlreiz lūdzu pieminiet vārdu uzvārdu, ar kuru man būtu jāsazinās. Manas tiesvedības jautājumā. Tātad tā ir, es pareizi saklausīju, Veisas kundze? Jā. Un kā viņai vārds? Kā viņai vārds? Annija. Annija Veisa. Labi, paldies par sarunu, ja jums vairs nav ko sacīt no savas puses. Vai jūs gribējāt ko piebilst? Ja jums ir jautājumi saistībā ar, tiesāšu sekretāram, es atbildāšu. Kādus jautājumus jūs vēl gaidat? Jūs taču dzirdējāt. Nē, es vienkārši jums tā kā saku, ja jums ir jautājumi tiesāšu sekretārai, tad jūs varat man uzdot. Es jau arī uzdevu. Labi. Jā. Paldies par sarunu. Labi, visu labo. Drīkstējāties, mūsu. Sveicināti. Sveicināti. Vai es lūdzu runātu ar Anniju Veisu? Jā. Te jums zvana Mareks Markus. Tātad rītdien paredzēta ir nolēmuma daļa no tiesneses Olkantas puses attiecībā uz manu tā saucamo ģimenes lietu. Jūs esat lietas kursā par to, ja? Ļoti minimāli, jo strādāju ļoti neilgu laiku un iepriekš bija cits palīgs, līdz ar to es īsti neorientējos un arī šo spriedumu rakstu tiesnesi viena. Es šo spriedumu nerakstu. Es sapratu, tātad jūs salīdzinoši nesen tajā piedalāties, un tātad iepriekš bija cita darbiniece, kā viņu godāt vārdā uzvārdā? Cits darbinieks, bet šis darbinieks arī vairs nestrādā šeit, viņš ir aizgājis projām. Cits darbinieks, jā? Bet kā viņu godāt vārdā uzvārdā, lai zinu dokumentos atsaukties uz viņu, kad es rakstīšu savus iesniegumus? Diemžēl es nevaru šādu informāciju sniegt. Man liekas, ka jūs arī jautājāt iepriekš kolēģē par sekretāri, uz ko viņa arī atbildēja, ka viņa nevar šādu informāciju sniegt. Bet kā lai es formulēju, ka persona, amatpersona tāda un tāda, ja es pat nezinu viņas vārdu uzvārdu? Visi jums ir būtībā jāadresē tiesnesē, jo bez tiesneses mēs vienpersoniski neko nepieņemam. Es saprotu. Tiesnes ir tā, kas pieņem visus lēmumus. Es saprotu. Vai jūs varat lūdzu norādīt savu ēpastu tādā gadījumā saziņai turpmāk? Ēpastu turpmāk, visus ēpastus ir jāraksta uz jūrmala@tiesas.lv. Tātad jums nav savs darba ēpasts vai kā? Visi ēpasti iet caur kancelei. Tātad sapratu, jums tos tālāk pārsūta, ja? Pēc tam nodod mums, un tad mēs nododam tiesnesē, jo viss skata tiesnese. Jā, es sapratu, bet tā kā jūs esat, cik es saprotu, šajā te manā lietā jauna darbiniece, jūs neesat paspējusi iepazīties ar šo lietu pēc būtības, vai es pareizi saprotu?
Es neesmu paspējis, jo man līdz šim nav bijusi, man tiesnes nav likus nerakstīt spriedumu neko, līdz ar to visu dara tiesnes. Jā, es saprotu. Nu, un tad es gribu jums uzdot kā jaunai darbiniecei šādu jautājumu jūsuprāt. Vai tas nerada papildus jautājumus par to, kas patiesībā notiek, ja nu jau 5 gadu garumā kopš cita pēc citas ir safabricētas lietas pret mani Mareku Markus saistībā ar manu it kā ģimenes lietu, kā cits pēc cita dažādie tiesas darbinieki tiek nomainīti? Vai tas nerada papildus jautājumus? Vai arī aiziet, vai pēkšņi saslimst, vai arī tiek nobīdīti maliņā, vai arī neatbild uz jautājumiem? Jūsuprāt, šāda attieksme nerada papildus jautājumus? Diemžēl nemācēšu teikt, nemācēšu atbildēt, jo tiešām nemācēšu atbildēt uz šādu jautājumu. Nu redziet, kas ir pa lietu, jā, es pateikšu tā. Es taču saprotu, ko jūs tikko man sacījāt, bet vai nebūtu godīgi pateikt, ka nevis nemāku, bet nav jums atļauts atbildēt, jā? Kā tas pierādās, jo godīgs cilvēks, es taču apzinos arī pēc savas sirdsapziņas pateiktu, jau pēc būtības, jā vai nē. Ja viņš neredz to, tad pateiktu, ka neredz, bet ja redz, tad pateikt pēc būtības, jā, tam ir pazīmes. Bet cilvēks, kurš izvairās, rīkojās pēc sistēmas, ko es esmu daudzkārt jau pieminējis citās sarunās ar jūsu kolēģiem, proti, sistēma ir tāda, kā darbā pieņemti, tas neatiecās uz jums. Tas ir stāsts par tiem, kuri to jau ir darījuši, proti atrakstīšanās speciālisti, kuri nevis risina jautājums pēc būtības, bet padara tā, lai cilvēki nezinātu, kas patiesībā tiek darīts vai netiek darīts. Ja? Un šajā gadījumā es pārjautāšu jums vēlreiz, tikai bišķiņ citiem vārdiem, jūsuprāt. Ja man, Marekam Markus, 5 gadu garumā ir nolaupīti bērni, jā, to ir realizējis tā saucamā Latvijas valsts, vai šāds tiesiskums būtu pieņemams jebkuram tētim vai mammai, kad tiek izpostītas šādi viņu attiecības ar savu bērnu vai bērniem? Vai jums tas būtu pieņemami? Diemžēl šāds personisks atbildes. Redziet, šis nav par personisku, šis ir jautājums cilvēks cilvēkam. Es te neprasu jums no savas puses runāt kā personai. Man to nevajag, vai jums to vajag, nezinu. Bet es jautāju kā cilvēks cilvēkam. Vai jūs saprotiet, kas ir noticis? Ka bērni ir aizvesti no manis, kas ir lietas pirmsākums, tajā laikā, kad es nelietoju lupatus sejas, tajā Covid afēras laikā, un tas bija pats pirmsākums, lai safabricētu pret mani lietu. Jā, tieši uz šī pamata tas notika, un es neesmu nepārspīlējis, nemelojis. Ja jums patiesība rūp, jūs arī varat pēc savas iniciatīvas piekļūt šiem dokumentiem, kur bērnu māte, tiesas dokumentos tas ir saglabāts, ir pateikusi, ka viņa aizgājusi ir kopā ar bērniem no bērnu tēva uz citu dzīves vietu, tā kā viņas prāt, uzsveru viņas prāt, bērnu tēvs nes paaugstinātu inficēšanās risku. Lūk, kā aizsākās lietas safabricēšana pret mani. Un tad, kad es gadu no gada meklēdams savus bērnus, kur tiek slēpti no manis, esmu centies aizklauvēties līdz daudzskaitlīgiem šiem, kas ir iesaistījušies lietā pret mani, piesadzot noziedzīgu darbību grupā pret mani un maniem bērniem. Ko es saņēmu attieksmē atbildēs? Es saņēmu izvairīšanos, un pēc tam, kad man bija pēdējā saziņa arī ar Jūrmālas bāriņtiesas darbinieci Olitu Balču, un tas bija pirms apmēram pāris mēnešiem. Un es viņai uzdevu jautājumu, vai jūs varat izskaidrot vienkāršā, visiem cilvēkiem saprotamā valodā, ko tieši es, Mareks Markus, esmu nodarījis saviem bērniem, kāpēc man liedz saziņu un saskarsme ar maniem bērniem 5 gadu garumā. Viņas atbilde bija klusēšana un klausulas nomešana drīz pēc tam, kad viņa pateica, ko ne pēc būtības vēl. Tad kas tā par attieksmi? Es saprotu, jūs nevarat atbildēt par to, ko citi dara, jūs varat atbildēt tikai par sevi. Tāpēc es jums, cilvēks cilvēkam jautāju, kā jums šķiet, kā jūs domājat, vai jums tāda attieksme no valsts puses būtu pieņemama, ka bērni jūsu tiek aizvesti? Es nejautāju jums, es runāju tīri hipotētiski, ja? Ka no kāda cilvēka bērni tiek aizvesti projām tādēļ, ka viņš elpo brīvi. Vai tās ir cilvēktiesības, kuras ir ievērotas, vai cilvēktiesības, kuras ir vienkārši bradātas un pārkāptas? Jūsuprāt, tas ir taisnīgi,
Diemžēl šis jautājums arī tieši neatiecas uz lietu, un par lietu arī, ja ir jautājumi un šādi jautājumi, tad tos vislabāk ir adresēt tieši arī tiesnesai, Kā un jūs, tiesnes arī sniegs atbildi. bet kā jūs varat teikt, Veisas kundze, ka šis, ko es saku, neatiecās uz lietu, ja tas tieši parāda cēloņu un seku likumsakarību? Šis, ko jūs risināt tagad, ir simptomi tam, kas notika patiesībā. Vai jūs to sadzirdat? Dzirdu. Nedzirdat? Dzirdu. Dzirdējāt. Tad kā jūs varat teikt to, ko jūs sacījāt pirms brīža, ka tas neatiecās uz lietu? Tas attiecas uz lietu. Cēloņi un sekas, vai tad jums, tur, kur jūs, piemēram, izglītojāties, mācījāties, nemācīja šo problemātiku? Ka nevar atrauti no konteksta atrisināt jautājumu, nevar simptomus apkarojot atrisināt cēloni. Tas taču ir vispār zināms. Man tas nebūtu jums jāsaka, bet es to pieminu garām ejot, tā kā šī vajadzība sarunas situācijā šajā radās. Bet es pateikšu vēl kādas detaļas. Mani bērni, viņiem jautājumi netika uzdot tieši tāpat kā man. Līdzīgi kā sākumā 20. gadā decembrī bērnu māte pateica kopā ar saviem sabiedrotajiem, ka bērnu viedoklis nav svarīgs, izmantojot bērnu tā laika 4 un 6 gadus vecumu, kad viņi ir maziņi pret viņiem. Un arī to pašu sacīja par mani, ka arī mans viedoklis nav svarīgs, un tiesa to akceptēja. Tad kāpēc notiek šāda vēršanās pret mani un manu dzimtu? Es nevelti saku manu dzimtu, tāpēc, ka represijas piedzīvo arī citi mani radinieki, turklāt ne pirmo paudzi. Līdzīgi kā manu vectētiņu vajāja čekistu režīms, zināmos laikos varat nojaust, kuros tāpat arī šis režīms, kas piesavinājies Latvijas valsts vārdu, dara to pašu. Un līdzīgi kā jūs kolēģei, es jau to pieminēju, tā arī jums pavisam īsi pieminēšu, ka 1990. gadā 4. maijā, kad tika pieņemta zināmā deklarācija, Latvijas tā saucamo brīvību pasludināja arī aptuveni 36 Valsts drošības komitejas darbinieki. Par to arī ir aprakstījis advokāts Grūtups savā grāmatā Observators, starp citu, vērts palasīt, ja vēlties. Un tur arī parādīts tas, ka ir noticis apvērsums. Un tie, kas turpinājumā gadu no gada šeit, diemžēl, tēlo tiesiskumu, to arī dara. Tēlo. Jo tiesiskuma nav. Jo var uzdot arī vēl kādu jautājumu. Kā var pastāvēt tiesiska valsts tur, kur pat satversme nav juridiski pieņemta? Uz kāda pamata notiek šīs te darbības, visa šīs te funkcijas veids zināmās daudzskaitlīgās institūcijas? Nav tam tiesiska pamata, pat arī tam, ka jūs tiesu spriežat par maniem bērniem. Uz kāda pamata? Tad es pateikšu jums vienkārši. To dara noziedzīgs režīms, kas piesavinājies Latvijas valsts vārdu, un ar kādu tiesu es tieku tiesāts, ar tādu tiesu tiks tiesāti tie, kas piedalās. Un tagad, kad es jums saku attiecībā arī tajā kontekstā, kur pieminējāt, ka jūs esat jauna darbiniece un lietu pēc būtības nezināt, jums ir, ja vien vēlties, arī iespēja pārliecināties, kas ir kas, ne tikai no dokumentiem, bet arī uzdot jautājumus. Ja jūs arī vadaties pēc pašsaprotamā dzīves principa vispirms nekaitēt, kas ir raksturīgs, pazīstams ne tikai mediķiem, bet arī jebkuram sevi cienošam cilvēkam un arī citus cienošam, tad es arī jūs aicinu, ja vēlaties, paskatieties, kādas bija vēl tad, kad man bija iespēja satikt savus bērnus, manas faktiskās attiecības ar maniem bērniem. Un tad uzdodiet jautājumu, vai jūs to drīkstat darīt pret maniem bērniem, piedaloties tikai kādā mazā posmiņā. Kur to var pārbaudīt? Ir tāds sen veidots kanāls maniem bērniem, to es veidoju tad, kad vēl bija kopā ar bērniem, Emīlijas darbi un nedarbi. Un tur tieši pirmajos, apmēram 10-15 materiālos, ir redzams no praktiskās ikdienas, kādas bija manas attiecības ar bērniem, kurus ar viņiem pavadīju laiku kopā, sarunājos, mācīju dažādās iemaņas un tā tālāk. Nestāstīšu detaļas. Un tad uzdot jums jautājumu, vai jums būtu pieņemami, ka cilvēkam, kurš meklē bērnu, savus bērnus, atņem saziņas un saskarsmes tiesības, tāpēc, ka kādi tā ir izdomājuši. Tā ir cilvēku tiesību ievērošana, vai nē? Un vai tas attiecās uz lietas būtību? Ja es, bērnu tētis, jums tieši arī to pasaku, ka tas ir cēlonis, kādēļ pret mani vērsās, ka mani apmeloja. Tas, ko es teicu iepriekš, ka tika izmantot ar mani Covid afēru, tādēļ, ka elpoja brīvi, un netika ņemts vērā to, kas patiesībā notiek. Es nevelti pieminu šo te
laiku arī, kad es biju kopā ar bērniem. Es bērniem neesmu neko nodarījis, un mani bērni to zina. Tad kāpēc pret mani vēršās tā saucamā Latvijas valsts? Tāpēc, ka es bērnu māti, Kristīnu Ruģeli, kura tagad ir iegūsi Kaspara Kārkliņu uzvārdu, tātad viņi izvēlējās mani apmelot, tāpēc pret mani vēršās. Un vai jums derētu šāda morāla, kur, piemēram, tad, kad vēl manā dzīvē bērni nebija nākuši, ja, un arī bērnu mātes dzīvē, tad sieviete mani krāpa. Tas, ka krāpa, tas ir blakus jautājums. Cilvēki izvēlās savas izvēles, bet attiecībā uz bērniem, kuram ir tiesības kaitēt bērnu attiecībām ar savu otro vecāku? Nav tādu tiesību. Tad kāpēc tās ir legalizētas pret mani? Tāpēc, ka es nepildīju politiku? Vai tāds ir tas tiesiskums, kas balstās politikā, ja reiz pret mani jau pirmcēlonī tika izvēlēts šis te apsūdzības moments, ko pieminēja, proti, ka es elpoju brīvi, ka nelietoju vergu lupatu uz sejas? Es ļoti daudz ko nedarīju no tā, ko man lika, un arī nedarīšu. Tas ir pašsaprotami. Cilvēks, kas sevi ciena, neļauj sevi pakļaut varmāku varām. Kāpēc to darīt citi, tas ir jāatbild viņiem. Bet pret mani vērsās tā kā raganu medību laikos, un turpina to darīt. Un es uzdodu jautājumus, un jo vairāk es sazinos ar dažādām institūcijām un šiem dažādiem darbiniekiem, līdzīgi kā jums, jo vairāk es piedzīvoju ko? Ka man neatbild. Kāpēc ir problēmas atbildēt, ja arī otrajā pusē ir atbildīgi cilvēki? Bet ja nav, tad arī nav. Kāpēc ir problemātiski, tā teikt, tēlēni sakot, apstādināt šo procesu, kur ir kaitējums, un panākt to, lai abas puses vienlīdzīgā apmērā tiek uzklausītas, sadzirdētas, un lai šī lieta beidzot tiek skatīta pēc būtības? Vai tad tas ir par sarežģītu, lai to saprastu? Kāpēc vienāda tiesiskuma apjoma nedod šī tā saucamā valsts abām pusēm? Kāpēc? Kāpēc tie, kas klaigā un apmelo un safabricē lietas, ir piesakti? Kāpēc tas notiek, jūsuprāt? Vai tiesnesēja Olkantei tas dara? Un vai tas dara arī jums, kā viņas jaunajai palīdzēja? Es ieteiktu adresēt vēstuli ar visam šiem jautājumiem tiesnesēji un nosūtīt tiesnesē, lai viņi sniegtu šīs atbildes. Man jau arī viņa uzrakstīja, man liekas, ka to viņa rakstīja man, ka ja nebūs tā uz paplātes pasniegts dokuments, kā viņi ir iedomājušies savu birokrātiju ievērojot, tad viņa nemaz neskatīs. Tas jau ir pazīstami. Un es pajautāšu jums citu jautājumu. Vai jūs zināt, piedaloties manā lietā, to, ka mans uzvārds, tas, kas figurē dokumentos, ir viltots? Vai jūs to zinājāt? Nezināšu un nemācēšu teikt, jo, kā jau es teicu, man ir citas lietas, un šī lieta ir tā, ko tiesnes raksta. Es saprotu, ka jūs jau teicāt, jā, bet es vienkārši jūs informēju, lai jūs neesat neinformēti, bet lai jūs esat pabrīdināti tajā, ka pat arī jūsu darbība ir kā maziņš posmiņš tajā, kas ir kopējs noziegums, un es negribētu, ka jūs tajā piedalāties, jo tas atnesīs paredzamas sekas. Tas, ka cilvēki piedalās daudzskaitlīgi institūciju ietvaros un dara noziedzīgas darbības, pat nezinot, neatbrīvo no atbildības. Es negribu, ka tas skar jūs pēc tam seku līmenī. Vai jūs šo sadzirdat? Ir. Tieši tā, tas pats attiecās uz tiesnesi Olkantu, tikai ir izveidot tāda birokrātija, ka man nav iespējams to viņai pateikt, kā vienīgi tādā veidā, kā teicu, uz paplātes. Un ja paplāte nav tā, proti šablons, tad attiecīgi viņi izvēlās ignorēt. Tas vēl pierāda to, ka pat pašsaprotamo e-pastu, ko citkārt institūcijas nosūta, tad, kad es atbildē sniedzu no savas puses dokumentu, tad izvēlās pateikt, nedara šādā veidā, lai gan agrāk derēja. Tātad šī pasaule mainās tajā virzienā, kurā cilvēks ar savām tiesībām tiek nobīdīts ar vien lielākā beztiesiskuma virzienā. Arī šo domu lieku malā, taču te mēs esam, kur jūs, piemēram, kā jaunā darbiniece manā lietā, lietu vēl nezinot pēc būtības, iesaistieties procesā, kurš ilgst jau apmēram 5 gadus, un jums taču nav zināms, ko jūs darāt. Pareizi. Jūs zināt to, kas ir jūsu pienākumi, bet jūs nezināt to, kas ir būtība tai lietai, kurā tiek izlēmti vismaz 3 cilvēku likteņi, un jau vairāk. Tāpat es uzdošu jums jautājumu, varbūt jums sarunā ar tiesnesi Olkanti būs šī iespēja noskaidrot, kāpēc, ja es esmu apsūdzēts un apmelots,
Tas ir viens faktors. Bet kāpēc šī visa ietvaros tiek liektas saziņas un saskarsmes tiesības arī maniem radiniekiem, maniem vecākiem? Kāpēc maniem tuviniekiem ir jāmeklē arī manus bērnus un nevar viņus atrast Latvijā? Kāpēc ir šāds tiesiskums? Kurš par to atbildēs? Kāpēc mani bērni tiek slēpti, un kāpēc cits pēc cita šie darbinieki izvairās no atbildības, pasakot, ka ir pagājis daudz laika, tā kā man bija saziņa arī ar dažiem, jau vairākiem ar viņiem pēdējo gadu garumā. Viņi nobloķē, viņi nomet klausulas. Es zinu, ka jūs nevarat par to atbildēt, es to saku jau otro reizi mūsu sarunā, taču es pieminu to jums, lai jūs zinātu, ka šis nav stāsts par ģimenes lietu. Pret mani vēršās uz politiska pamata. Ir ļoti ērti to noformulēt ģimenes lietu, lai slēptu patiesos cēloņus. Es jums arī šo te sarunu, kas ir mūsu, es jums nosūtīšu pēc tam uz kopējo e-pastu, kuru jūs teicāt, Jūrmālas tiesas, es šo ierakstu, lai tas paliek kā dokumentāls pierādījums vēsturei, kur mani bērni pēc tam uzzinās, kas notika patiesībā, un ne tikai mani bērni, bet arī cilvēki, kuri meklēs atbildes. Tas ir tikai un vienīgi godīgi. Un turklāt cilvēkiem, kas godīgi savu darbu, pavisam noteikti nav jāraizējas par to, ka viņi centās pēc labākās sirdsapziņas paveikt savu darbu. Pareizi? Ko lūdzu? Es nedzirdu. Ko jūs sakāt? Vai jūs esat te? Esmu te. Un ko jūs sacījāt? Noraustījās vienkārši skaņa, tāpēc es pārjautāju. Vai Jā, lūdzu. Kā jūs atbildējāt? Es nedzirdēju jūsu atbildi iepriekš. Jūs teicāt, ka tas ir jums saprotami, ka cilvēki saprotu. Nu, labi. Tad pie kā mēs paliekam? Iespēja tad sazināties ar jums ir caur centrālo e-pastu. Es pareizi sadzirdēju, ja? Jā, elektroniski. Ko jūs sūtat, to ir nepieciešams sūtīt uz šo Jūrmala tiesas. Jā, un visbeidzot, viens no pēdējiem jautājumiem ir, kā jums šķiet, vai tajā laika intervālā, kurš man tika dots, proti līdz 15. datumam, tas tad līdz rītdienai, kurā es varētu tā kā dokumentus iesniegt, ja, piemēram, es noprotu, ka jūs darbā tikai šodien varējāt ierasties, vai jau vakardien bijāt. Vienkārši iepriekš es zvanīju jums, arī pagājušajā nedēļā man teica, ka darbā jūs neesat iespējams slimības dēļ vai citiem iemesliem, bet neesat, un cits nebija neviens spējīgs man bet tas bija stāsts par Višņevsku vai par jums? Par Višņevsku. Tātad bet redziet, man tika norādīta Višņevska kā tiesneša palīdz konkrētajā manā lietā, tad kāpēc es tiku šādā veidā maldināts? Līdz ar to rodas šis jautājums. Interesanti, jo es personiski šādu informāciju jums neesmu sniegu. Jūs nesniedzāt. Tad man bija saziņa vēl arī ar Kristīnu Ozolu. Tad sanāk, ka te būs kāda, tā ļoti vienkāršot sakot, komunikācijas kļūme. Iespējams, ka tā. Labi. Tā arī tiks pārbaudīta, bet jebkurā gadījumā, lai risināts tiktu šis jautājums, es pajautāšu jums jūsuprāt, vai šis te termiņš, kurā es varu iesniegt iesniegumu, nezinot lietas būtību, atlikušas vēl 12 stundas, jo rītdien tiesnes nāk ar savu nolēmumu. Pat nav 12 stundas, jau krietni mazāk, jā. Vai tas ir pietiekoši, jūsuprāt? Ja es vēl neesmu paspējis, nevaru pat piekļūt tiem materiāliem, man nemaz tos nerāda, starp citu, kad es arī pievienojos sistēmai. Tas ir vēl viens interesantais notikumiņš, ka jums jūsu galā rāda to, ko nerāda manā galā un slēpj. Man bieži vien arī, starp citu, ieejot šādās sistēmās kā jūsu, tur e-lieta un tam līdzīgās, uzkarās jūsu sistēma. Tas nav unikāls gadījums, man tā notiek ļoti bieži, ka es pieslēdzos un jums uzkarās sistēma, man pievienojoties jūsu šiem dažādajiem kanāliem. Jūs par to nevarat atbildēt, protams, bet tā tas notiek. Un tad kā es varu iegūt materiālus, ja es nevaru arī ienākt pat jūsu tiesā ar savu īsto vārdu un uzvārdu, jo pases man nav? Saprotiet? Es nevaru iegūt dokumentus. Tad kā es varu iegūt lietu pēc būtības? Kā jau es teicu, mans uzvārds ir viltots, un es nevaru pieņemt no šīs valsts dokumentu, kur viņi man piešķirot man viltot uzvārdu. Mans uzvārds ir Markus ar 1 S. Tur ir norādīts ar 2 S. Jā, ir atšķirība. Tad jūs saprotiet, jūs arī piedalties, nezinot šos te momentus, ko es tagad pieminēju, tagad zinot, tajā lietā, kur ne tikai safabricēta lieta, bet arī kur vēršās šajā gadījumā formāli pret cilvēku, kurš neeksistē, pret personu tā saucamo.
Ja jūs gribat tiesāt mani, tad ir jāmaina arī viss šis dokuments. Vienam burtam taču ir nozīme, pareizi? Ir. Labi, lieku to maliņā, jūs esat informēti, es meklēšu iespēju sazināties ar jums, un to es arī atradu šobrīd, un atradīšu arī turpmāk, tad uz saziņu. Paldies jums par sarunu.